Romāna Siņicina lietas stāsts sācies vēl iepriekšējā gadsimtā, 1994. gadā, kad vēl būdams 14 gadus vecs pusaudzis, viņš tika atzīts par aizdomās turēto saistībā ar konfekšu, elektropreču un citu lietu zādzībām no veikaliem. Viņš savu dalību noziegumā neatzina. 2017. Gadā pirmajā tiesu instancē Siņicinu attaisnoja, bet gadu pirms tam Siņicins vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā sūdzoties par pārāk ilgu tiesvedību. Pēc vairāk kā 20 gadiem turpināt cilvēku tiesāt, manuprāt, vienkārši neloģiski. Es saprastu, ja tajā šādos gadījumos būtu, ja šāds gadījums būtu slepkavība, ja teiksim, tur vai vēl kaut kāda ļoti smaga nozieguma. Šeit bija vienkāršas parastas ordināras zādzības. Nu, manuprāt, ir kaut kādam paejot, nu, kaut kādam saprātīgam laikam, nu, tomēr šādas lietvedības ir vienkārši jāizbeidz. Taču prokuratūra uzskatīja, ka tiesvedība jāturpina. 2021. Gadā Rīgas apgabaltiesa pilnībā atcēla pirmās instances tiesas spriedumu, atzīstot vīrieti par vainīgu vienā no zādzības incidentiem, bet atbrīvojot viņu no soda. Taču pērn trešās instances tiesa Romānu Siņicinu pilnībā attaisnoja. Kopumā tiesvedība ilga apmēram 29 gadus. Vīrietim bija iespēja pieprasīt kompensāciju valstī par pārāk ilgo tiesvedību, bet viņš to nedarīja. Tie ir klienta apsvērumi, no tās viņa tiesības, jā, tad izvēlēties kaut ko darīt vai nedarīt, bet, nu, jāsaka, arī šis te nacionālais kompensācijas mehānisms manā pieredzē, tā kompensācijas jau ir parasti ļoti, ļoti niecīgas. Un faktiski tā kompensācijas izskatīšana, manuprāt, pat cilvēkam sagādā lielākas ciešanas un faktiski papildus aizvainojumu pret valsti, nekā tās saņemtās kapēs. Eiropas cilvēktiesību tiesa, sagaidot galīgo spriedumu, lēma noraidīt Siņicina prasību pret Latviju, jo viņš nebija izsmēlis nacionālo tiesību aizsardzības līdzekļus. Mūsu nacionālais tiesību regulējums ļāva viņam vērsties ar pieteikumu par kompensācijas piešķiršanu par šo kriminālu procesu ilgumu, jo kriminālu procesā viņu atzina par nevainīgu visās pret viņu celtajās apsūdzībās. Un tā kā viņš to nebija izdarījis, tad viņš nebija atļāvis mūsu pašu iestādēm un tiesām sniegt šo kompensāciju, un tāpēc arī Eiropas cilvēktiesību tiesa noraidīja sūdzību. Siņicins kompensāciju prasīt varēja vēl pusgadu pēc sprieduma. Tieslietu ministrija atteicās no komentāriem par šo lietu. Aleksandrs Trauma, Denis Benke, Latvijas televīzija.